Re, viss ēters ir te! Valsts aizsardzības un loģistikas iepirkuma centrs atlasījis 5 firmas, kas valstī turpmākajos mēnešos piegādās miljoniem ātros Covid antigēnu testus. Pirmo 4 miljonu testu kravu solījusi piegādāt nesen dibināta firma bez pieredzes valsts iepirkumos. Vēl vispārīgu vienošanos par testu piegādi plānot slēgt ar SIE Brief, ar kur valstī nesen bijusi slikta pieredze, jo tā nepiegādāja solīto dzeloņu stiepli žogam uz Latvijas un Baltkrievijas robežas. Un plašāk stāsta Māris Klūga. Pirmajā iepirkumā par 4 miljonu testu piegādu uzvarējusi martā reģistrēta firma Express Laboratorija, kur antigēnu testus tirgo internetā. Tā piedara 3 Latvijas un 1 Krievijas pilsonim. Express Laboratorija piedāvāja viszemāko cenu – 75 centus par testu jeb 4 miljonus testu par 3 miljoniem eiro. Šis firmai ir pirmais valsts pasūtījums. Express Laboratorija solīja testus piegādāt 5 dienu laikā pēc līguma noslēgšanas, taču šodien intervijai firma neatsaucās, sakot, ka ir pāragri runāt par solītā izpildīšanu, jo līgums vēl nav noslēgts. Aizsardzības ministrijas valsts sekretārs Jānis Garsons norāda, likums neliek kandidātiem prasīt kādu iepriekšēju pieredzi. Turklāt tas sašaurināt konkurenci. Viņš stāsta, ka tieši solītā piegāda 5 dienu laikā ir iemesls, kāpēc uzņēmums iepirkumā uzvarējis. Ja viņš, protams, nespējas nodrošināt, ieslēgsies soda sankcijas, tāpat kā arī mums ir uzreiz iespēja vērsties pie pārējiem 4 pretendentiem, kuri attiecīgi ir atlasīti un ar kuriem tiks noslēgta līgumi. Jā. Starp pārējiem uzvarētājiem, ar kuriem tiks slēgtas vienošanās par turpmāku testu piegādi, lielāko punktu skaitu ieguva SIA Brief. Tā kopš pandēmijas sākuma iepirkumos uzvarējusi regulāri, piegādājot maskas un citus aizsardzības līdzekļus. Brief arī pieteicās piegādāt dzeloņu stiepli pagaidu žogam uz Latvijas-Baltkrievijas robežas, taču to nespēja izdarīt. Nodrošinājuma valsts aģentūra līgumu lauza un meklēja citu piegādātāju, tāpēc žogu uzstādīšana kavējās. Tas gan neliedzot Brief piedalīties citu valsts iestāžu iepirkumos. Nu, tātad, ja pasūtītājs X lauza līgumu, tad pasūtītājs X arī var no nākamajiem līgumiem izslēgt. Savukārt, cits pasūtītājs uz šo pamatu šobrīd pie esošā regulējuma atsaukties nevar. Tātad sanāk, ja nodrošinājuma valsts aģentūra būtu iepirkuši šos testus, viņi šo firmu varētu izslēgt, taču tā kā iepirkumu rīkoja aizsardzības ministrijas resors, tad viņi šo firmu nevar izslēgt. Tieši tā, šobrīd atbilstoši spēkā esošam regulējumam, tā tas sanāk. Ja ir vēlmes, teiksim, kādu izslēgt no iepirkumiem, nu tad tas ir nepieciešams grozīt likumu, kurā visdrīzāk tad jāparedz, kas nedrīkst piedalīties iepirkumos, jo tā pasūtītājs uz savu roku nevar ierobežot konkurenciju. Valdība šobrīd lēmusi, ka kopumā nepieciešams iepirkt 11 miljonus ātro testu. Tam bija paredzēti nedaudz vairāk nekā 14 miljonu eiro. Garsons norāda, šobrīd redzams, ka tik daudz naudas tomēr nevajadzēs, jo uzņēmumu piedāvājumi ir lētāk nekā prognozēts. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.